Es vēlētos dot vārdu Agnesei Kriķei no Latvijas interneta asociācijas. Nu, mēs dzirdējām jā, tātad par to Washington Post un par to, ka mēs esam ļoti augstā vietā interneta ātrumziņā. Kas Latvijas interneta asociācijai būtu sakāms e-prasmu nedēļas sakarā? No Latvijas interneta asociācija jau trešo gadu ir viens no liktas 100 un 200 sadarbības partneriem un ļoti aktīvi atbalstam šo te e-prasmu nedēļas iniciatīvu Latvijā, jo... Internet pakalpojums sniedzēji noteikti sastopās ar ļoti ar tieši šiem te IT prasmju patērētājiem, ar saviem klientiem. Un te ir jāsaka tā, ka jebkurš internet pakalpojums sniedzējs man piekritīs, ka jo zinošāks un jo augstāks ir šīs te IT lietošanas prasmes, jo vieglāk arī internet pakalpojums sniedzējiem ir strādāt. Un arvien mazāk ir šo te situāciju, šo te kuriozo situāciju, ka cilvēkam ir jāstāsta, jā, tagad klikšķinam tur un daram to, taču, jā, tātad palielinoties IT lietošanas prasmēm, uzlabojas arī IT lietotāju drošība un lietotāji vienkārši kļūst par gudrākiem un saprātīgākiem lietotājiem. Jā, bet tomēr mēs esam sasnieguši ļoti augstu līmeni. Nereti tiešām ir dzirdēt šīs apgalvojums, ka šobrīd informācijas tehnoloģija nozarē tā saucamais hardware apsteidz tā saucamo lietošanu un to softvērisko galu. Es atvainojos par varbūt specifiskiem izteicieniem, bet mums ir tik daudz instrumenti cilvēku iedzīvotāju rokās. Mums ir moderni datori, mums ir ļoti ātras internets. Teiksim, no Latvijas interneta asociācija, kā mēs varam, teiksim, ir taču kaut kādas dažādas programmas, kas tiek realizētas ar Eiropas naudas apgūtas un tam līdzīgi, lai piesaistītu cilvēkus lietot visu šo rīku bagātību. Jā, nu jau pēc esošā Eiropas Savienības pētījuma EU Kids Online šobrīd katra jaunieša vecumā no 13 līdz 18 gadiem rīcībā ir vismaz 2,5 ierīces, kuras viņš regulāri izmanto, lai piekļūtu internetam. Tātad šīs ierīces tiešām ir. Taču šī interneta pratība un interneta prasmes ir diezgan mazas, jo kā arī mēs šeit iepriekš minējām, sevišķi jauniešiem internetu lietošana aprobežojas ar patēriņu. Tieši tā, ar patēriņu. Jā. Nu jā, un tātad ir ļoti nozīmīgi tas, ka šīs interneta prasmes paceltos arī tādā līmenī, kā minēja šodien runātāji, un ir šī tiešām atšķirība starp to, ko māca skolā un ko māca augstskolā. Mm-hmm. Labi. Paldies, Agnesei Kriķei.